Laikā, kad Latvijas Banku uzraugs Finanšu un Kapitāla tirgus komisija vēl tikai lemj par ABLV banka darbības izbeigšanas veidu, iepriekš plaši neizziņotā vizītē Latvijā atkal ieradies ASV Finanšu ministrijas sekretāra vietnieks pretterorismu jautājumos Maršāls Billingslīs. Atgādināšu, ka viņš pārstāv institūciju, kuras izplatītais paziņojums februāru vidū izrādījās letāls minētās bankas turpmākajai darbībai. Tam, kas notiek ar ABLV banku pēc tam, Vašingtonu seko tikpat cītīgi. Maršāls Billingslīs šodien Latvijas amatpersonām licis saprast, ka bankas likvidācija būtu vēlams uzticēt Finanšu un Kapitāla tirgus komisijai, bet kreditoriem izmaksājamo naudu likt zem pamatīgas lupas. Vairāk stāsta Kārlis Roķis. Pirms diviem mēnešiem viesojoties Latvijā, Maršāls Billingslīs presē komentārus sniedz visai negribīgi. Šodien savā otrajā viesošanās reizē pret žurnālistiem viņš bija atmaidzis. Well guys, let's talk after the meeting. Puiši, parunāsim pēc tikšanās. Es tagad tikšos ar finanšu ministru. Mums ir brīnišķīgas attiecības. Nu pat man bija tikšanās ar premjeru, izcila diskusija, kurā skārām vairākus nacionālās drošības jautājumus, kuros strādājam kopā kā NATO sabiedrotie. Tāpēc parunāsimies vēlāk. Fincen vadītāja vizīte Latvijā notiek laikā, kad aizvien nav skaidra nākotne par ABLV bankas likvidāciju. Iepriekš Finanšu un Kapitāla tirgus komisija solīja lēmumu par prasīto pašlikvidāciju pieņemt līdz māja beigām. Kavēšanās iemesls komisija nekomentē. Dariņa kungs! Neoficiāli tiek pieļauts, ka tas varētu būt saistīts ar ASV bažām, kā ātri likvidējot banku, iespējams aizplūstu nelikumīgi iegūta un legalizēta nauda. Pēc pusotru stundu garās sarunas ar finanšu ministri Billingslīs pozitīvi vērtēja līdz šim pieņemtos lēmumus banku uzraudzības stiprināšanā, taču ABLV likvidācija komentēt atteicās. Es nerunāšu par specifiskiem jautājumiem. Šis ir Latvijas valdības jautājums, kuri ir jāpieņem lēmumi. Ņemot vairāk, mēs esam NATO sabiedroti, ja mums ir savstarpējās apņemšanās drošības garantija jautājumā, tad jebkura palīdzība, kas būs nepieciešama, mēs to nodrošināsim. Latvijas amatpersonas atzīst, ASV vēlas stingru uzraudzību par bankas likvidāciju. Viņi kā partneri gribētu būt pārliecināti, ka arī pie pašlikvidācijas, ja tāda ir pilnīgi kontrolēts process un ir visiem pilna drošība, tai skaitā mūsu kontrolas dienestā, mūsu kontrolējošām iestādēm, ka tiek nodrošināt visu to līdzekļu, kas iespējams ir iekšēnē ar augstām riska pakāpē vēlreiz izskatīšana un nenotiek teiksim, nekontrolēts process. Mēs redzam ārkārtīgi lielu spiedienu sabiedriskajā telpā, jau mediju, tādu melnu kampaņu, kas izdara spiedienu uz valdību, uz arī FKTK lēmumu pieņemšanai. Acīm redzot, ir kāds, kas ļoti negrib, lai šī nauda, kas šobrīd atrodas ABLV, pārbaudītu un tiešām pārliecinātos, ka tā nav melna nauda, kas nonāk atpakaļ potenciālo noziedznieku rokās. Un trešais, protams, kas ir pats būtiskākais, ko arī ASV kolēģi uzsvēra, ka šim procesam ir jābūt FKTK kontrolētam un uzraudzītam, nevis pašas bankas vadītam. Līdzās banku jautājumiem viens no tikšanās tematiem Billingslī un Latvijas amatpersonu tikšanos laikā bija arī nesenā maksātnespējas administrātora Mārtiņa Bunkus slepkavība. Es teiktu, ka šī slepkavība dara bažīgas mūs visas. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc esmu šeit. Svarīgi būt vienotiem un nepieļaujam šādas bezdevīgas darbības. Zinu, ka Latvijas varas iestādes šo gadījumu izmeklē un ASV nodrošinās visu nepieciešamo palīdzību. Jo jūnija beigās līdz šim nerezidentus apkalpojošajām bankām Finanšu un Kapitāla tirgus komisijā būs jāiesniedz jaunie biznesa plāni. Tie parādīs, cik tās būs spējīgas strādāt jaunajos apstākļos. Kārlis Roķis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.